Re, viss ēters ir te! Izstāde Rīgas mākslas telpā ir 18 mākslinieku neierasts skatījums uz šķietam ierastu vidi un notikumiem. Tas viss ir apvienots zem nosaukuma Restart. Tas nosaukums Restart, tas ir tā kā, it kā, tas tā kā interneta terminoloģija, ka nu, tā kā sākt no jauna. Ja? Tas no vienas puses ir it kā jau tā kā jau ir tā pieredze un kaut kāds rezultāts, bet nu, jūs tā kā to visu skatāt tā kā jaunā gaismā. Izstādē piedalās tāda fotomākslas pasaulē labi pazīstama autora kā Amālija Ulmane no ASV un Agnieška Polska no Polijas. Savukārt Kazahstānas mākslinieks Aleksandrs Ugais biennālē demonstrē kopā ar studentiem veidot fotokolāžu. Mans darbs ir eseja pārdomas par to, kā mūsdienās pielietot dažādi tēli. Mūsu dzīvē tēli pasauli ieņem arvien lielāku vietu ekonomikā, politikā un filozofijā. Latviju izstādē pārstāv trīs autori. Starp tiem ir arī vecmeisters Uldis Briedis, kurš pirmo reizi izstādījis darbus, kas tapuši pirms 40 gadiem Sibīrijā. Fotobiennāles ietvaros Latvijā viesojas arī rumāņu mākslinieks Stefans Sava. Tā ir mūsdienu mākslinieka atļaušanās uz padomju diktatoru Čaušesku atstātā mantojuma fona. Nelielā ekspozīcija ar nosaukumu Arku krišana no šodienas ir skatām galerijā Alma. Arku krišana nozīmē, ka mēģina uztvert attēlus neierastā veidā. Parasti fotografijā mēģina uztvert tieši saiti ar realitāti, taču tas nevienmēr ir nepieciešams, tādēļ šīs arkas krīt. Rumāņu mākslinieka izstāde būs skatām līdz 20. maijam, savukārt fotobiennāles ekspozīcija Rīgas mākslas telpā ilgs līdz pat 12. jūnijam. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.